pati dzimusi Jelgavā, bet tā kā mans vīrs ir no šejienes, apmēram 7 km no šejienes ir dzimis un audzis. Tad es šajos gados arī druskas iemācīsies latgaliski. Saprotu labi, bet nu runoju, kā jau jūs redzat, ka na tā ka ļoti, ne tā ka cīšloki. Kas uz grāmatas vārta ir rakstīts? Vaiders, pilnīgi pareizi. Un Artūrs bija mans dzīves biedrs, mans vīrs. Diemžēl viņš šķīrās no šīs pasaules pirms pusotra gada. Un viņš bija šīs skolas absolvents, kā jau es jau teicu, viens no izcilākiem šīs skolas absolventiem, jo bija gan ļoti labs mācībās, viņam bija tikai labas un teicamas atzīmes, gan arī viņš bija viens no pašiem labākiem, ja ne pats labākais, skolas sportists. Jūs varat braukt, mācīties, pieredzes apmainīt, bet vienmēr atcerieties, ka tā īstā vieta, kur palikt, kur strādāt, tā ir šeit. Mēs zinām, arī daudz cilvēku ir aizbraukuši kaut kādu grūtību esošu vai izdomātu dēļ, ir aizbraukuši Anglijā, Īrijā. It kā viņiem tur ir lielāka alga, bet it kā cilvēki jūtas tiešām tur nelaimīgi. Es neredzu tur, nu varbūt kāds ir laimīgs, bet ļoti maz. Jo šeit ir mūsu sapnis un Latvija viena no skaistākām zemēm pasaulē. Tā tas ir, to visi saka. To vajag atcerieties, ka mums ir jābūt ar milzīgu pašapziņu, ka mēs, latvieši, esam nu, viena no izglītotākajām, foršākajām tautām pasaulē. Un tas mums, kā saka, ar pašapziņu ir jānes pasaulē. Pazīstamais sporta žurnālists Jānis Matulis teica, ka ja viņam līdz 16. Gada 3. Oktobrim būtu jautāts, kurš Latvijā ir zinošākais sporta žurnālists, viņš bez šaubīšanās atbildētu, kas ir Artūrs Vaiders.